Labdien! Šodien mēs aplūkosim vienu no interesantākajām un krašņākajām darbībām OpenOffice Oracle Calc, un tas ir diagramma veidošana. Konkrēti šodien mēs aplūkosim stabiņu veida diagrammu veidošanu. Lai izveidotu kādu diagrammu, mums ir nepieciešami dati. Tādēļ šajā brīdī es atkal atvēršu iepriekš izmantoto datni saraksts. Un šajā gadījumā es pārsliekšos uz otro darba lapu, šī divi, un atradīšu apakšā izrēķinātos vīriešu un sieviešu skaitus, kurus mēs esam iepriekš rēķinājuši, izmantojot count if funkciju. Šajā gadījumā ir ticis izrēķināts, ka vīriešu ir 32, savukārt sievietes ir 27. Tagad es vēlos, izmantojot šos datus, izveidot diagrammu, lai būtu pārskatāmi šie dati un vizuāli ātrāk uztverami. Lai to izdarītu, es iezīmēju to apgabalu, kuram es vēlos veidot diagrammu. Šajā gadījumā tas ir lauks B64, C65. Un izvēlos rīku joslā šo te pogu, vai arī to pašu es varu veikt ar Insert Chart palīdzību. Tiklīdz es to esmu izdarījis, tā uzreiz jau ir parādījies viens no diagrammu veidiem, un nospiežot finish, diagramma ir izveidota. Šādu diagrammu es varu pārvietot aiz pelēkās maliņas, un šādu diagrammu es varu samazināt vai palielināt aiz vienu no stūrīšiem, kā arī varu izstiept vai arī tieši pretēji sastiept, saspiest un izstiept pa labi vai pa kreisi, izveidojot lielāku vai mazāku lauku. Kas ir šī diagramma? Kāds ir šīs te diagrammas motīvs un kā mēs viņu varam izmantot tālāk? Galvenā priekšrocība, veidojot diagrammas izklājlāpa lietotnē un arī parasti jebkurā citā lietotnē, kurā ir iespēja veidot diagrammas, ir šīs te diagrammas saistība ar konkrētajiem datiem. Tā piemēram, ja es ieklikšķinu atpakaļ izklājlāpā un ieklikšķinu konkrēti šūnā, kurā ir rakstīts 32, un šo skaitli 32 samazināšu uz 25 un nospiedīšu Enter, tādā gadījumā automātiski šī diagramma izmainīsies atbilstoši tiem datiem, kādi ir tagad jaunie. Ko tas nozīmē? Tas šajā gadījumā ir jāsaprot tādā veidā, ka diagramma, kura ir izveidota, joprojām ir saistīta ar šiem datiem. Un ja dati mainās, tad arī šī diagramma mainās. Tas ir ļoti ērti, jo mainoties darbinieku skaitam un mainoties dzimumu savstarpējai sadalei, mainīsies arī šī diagramma. Es atgriezīšos iepriekšējā situācijā. Lai izsauktu vēlreiz šo diagrammas opciju logu, es veicu dubultu klikšķi. Un pēc šī dubulta klikšķa ir parādījusies maza rīku joksla, kurā ir iespējamas dažas darbības. Viena no šādām darbībām ir šo fonā esošo līniju atcelšana, otra ir leģendas pievienošana vai noņemšana, trešā poga ir saistīta ar tekstuālu informāciju, savukārt mums šāda pagaidām nav. Ceturtā poga ir saistīta ar konkrēti šo diagrammas veidu, bet pati pirmā ir saistīta ar šo tipu, un šādā veidā mēs ātri varam atgriezties atpakaļ sākuma pozīcijā un nomainīt šo tipu. Tiklīdz mēs izvēlamies citu diagrammas veidu, tā uzreiz tiek mainīts attēls, ja vien tas ir iespējams. Piemēram, es pārēju uz otro režīmu un lūk blakus šeit tiek nodemonstrēts otrs diagrammas veids. Šoreiz es ar šo diagrammu vēlos arī beigt apskati, bet tā nebūs kopējo diagrammu veidošanas un funkciju izmantošanas noslēgums. Es tālāk ieklikšķināšu atpakaļ šūnā,
un uzklikšķinot uz šīs te diagrammas, nospiedīšu delete taustiņu. Tātad es šo diagrammu izdzēšu. Un es uzsākšu vēlreiz diagrammas veidošanu un mazliet plašāk apskatīšu piedāvātās iespējas jau pašā sākumā. Es iezīmēju atkal diapazonu, kuram es vēlos veidot diagrammu, un apskatīšu šo te pirmo soli. Pirmajā solī ir iespēja izvēlēties diagrammas veidu un arī izvēlēties diagrammas tipu. Ir vairāki tipi, kolonnas, bāri, jeb rindiņu tipa, paieb pīrāgi, speciāli lauki, līniju un citi veidi, kurus mēs varam izmantot. Klikšķinot šos te veidus, automātiski apakšā mainīsies zīmējums un būs ātri redzams, kāda izskatīsies diagramma, ja tiks pielietots konkrētais veids. Šajā gadījumā mums ir ļoti vienkārša diagramma, jo mums ir tikai divi mainīgie. Tādēļ viena no efektīvākajiem ir tieši pirmajā trīs piedāvātie varianti. Katram piedāvātajam variantam vēl ir apakšvarianti un mēs varam pievērst uzmanību šiem diviem, trījiem vai četriem, kā nu kurā sadaļā tas ir pieejams. Lūk, piemēram, pīrāgiem ir četri iespējamie varianti. Atkarībā no tā, kāda ir data, cik daudz viņu ir, viņi būs redzami visi trīs vai visi četri, vai arī izmaiņas nebūs saskatāmas. Tā piemēram, starp stacked, person stacked izmaiņas ir minimālas. Katram šim iespējamam diagramma veidam ir arī trīsdimensiju skats. Tiklīdz mēs pielietojam trīsdimensiju skatu, tā pārslēdzās apakšā arī attēls un mainās šie iespējamie varianti. Turklāt dizainam ir divi varianti, vai nu tas ir vienkāršais, vai arī realistiskais. Realistiskajā dizaina gadījumā ēnas un citas īpašības mainās mazliet pielīdzinātas dzīvei, konkrētajā situācijā pazūd melnās līnijas un pārēja ir realistiskāka. Turklāt, tiklīdz tiek pielietots trīsdimensiju skats, tā vēl ir iespēja dažiem no diagrammu veidiem vēl ir iespēja mainīt šo pamatprincipu, piemēram, vai tās ir šādas te kastītes, vai tie ir cilindri, konusi vai arī piramīdas, kuras es savā diagrammā vēlos pielietot. Es šajā gadījumā atstāšu šo pašu pirmo box un simple variantu, bet jau izvēliešos trīsdimensiju variantu. Pārslēdzamies uz otro soli, un otrajā solī mēs tiekam informēti par to, kur atrodas dati konkrētai diagrammai. Lūk, mēs tiekam informēti, ka tie atrodas šī divi lapā, B64, C65 šūnu apgabalā. Turklāt tiek informēts, ka dati tiek ņemti no kolonnām. Lūk, šeit ir redzamas šīs te kolonnas. Vēl arī ir atzīmēts ķeksis pie pirmās ka pirmā kolonna ir kolonna, kura nesatur datus, bet gan satur nosaukumus. Tā tas tik tiešām arī ir, jo pirmai kolonnai, B kolonnai, ir tikai un vienīgi informatīvs saturošs saturs, tas ir vīriešu un sieviešu dzīmumi. Pārēju uz trešo soli. Trešajā solī es tieku informēts, ka ir šādi te šādam vienīgajam vienīgajai kolonnai abām kolonnām ir tikai vienīgi vieni dati, un tā kā tie dati nav šajā gadījumā nekā apzīmēti savādāk, tad vienkārši parādās uzraksts kolonna C. Ja ir nepieciešams, lai šeit blakus leģendā tiktu informēts, kas šeit šī te zilā krāsa ir, tad mēs varam ievadīt vainu šeit nosaukumu kādu, vainu arī ievadīt no esošās lapas kaut kādu apzīmējumu.
Mēs to neizmantosim un pārslēgsimies uz ceturto soli vai klikšķinam Next. Ceturtajā solī ir priekšlikums un ir piedāvājums izveidot šai diagrammai kaut kādu virsrakstiņu. To es izdarīšu. Es izveidošu virsrakstu dzimumi. Ir iespēja izveidot arī apakšvirsrakstu. Lūk, jūs redzat, uzreiz dzimumi tiek demonstrēti. Manā gadījumā apakšvirsraksts nav nepieciešams un ir piedāvājums visām trijām asīm pievienot nosaukumus. Mūsu gadījumā tas nebūtu nepieciešams, bet tas ir iespējams izdarīt, tāpēc es pārbaudīšu, kā tas strādā un es ievadīšu X asī X as uzrakstu, Y asī Y as un Z as, kas parādās tikai un vienīgi trīs dimensiju attēliem, ievadīšu Z as. Lūk, tiek demonstrēta Y as, X as un Z as, un katrai asī parādās šāds te apzīmējums. Ja šādas as apzīmējumi šo asu apzīmējumu nav nepieciešams, tad tos var arī izdzēst. Es šajā gadījumā X un Z asī izdzēsīšu apzīmējumu, savukārt Y asī es atstāšu apzīmējumu vienības. Lūk. Y asī ir uzraksts vienības. Display legend ir pēdējā solī pieejama operācija, kuru mēs varam atcelt. Leģenda ir šajā gadījumā šis apzīmējums kolonu C. Mūsu gadījumā šo leģendu jeb apzīmējumu nav vērts izmantot, bet citos gadījumos tā ir pat nepieciešama. Bet ir iespēja arī to izvietot citā pusē, konkrētajā gadījumā tā tiek izvietot labajā pusē, var izvietot kreisajā pusē, diagrammai augšpusē vai arī diagrammai apakšpusē, kā arī bieži vien tiek darīts. Es šajā gadījumā, kā jau iepriekš minēju, šo iespēju atcelšu. Noklikšķinot finish, es iegūstu gatavu attēlu, gatavu diagrammu, kura man šeit tagad atrodas šīt divi lapā. Lai šo, lai šo diagrammu vieglāk strādātu, es vēlos to pārkopēt uz citu lapu. Es pielietošu izgriešanu tieši, nevis kopēšanu tādēļ. Es uzklikšķināju no sākuma uz baltas brīvas šūnas un atklikšķināju atpakaļ uz šīs te diagrammas. Rezultātā esmu iezīmējis diagrammu un šo diagrammu ar šķērīšu vai katu palīdzību izgriežu no šīs lapas. Tagad šajā brīdī diagramma atrodas datora starpliktuvē, jeb atmiņā. Un pārslēdzos uz šī divi, kurā es veicu ielīmēšanas darbu. Rezultātā šeit tiek demonstrēta diagramma. Šī diagramma joprojām ir saistīta ar šī divi lapas pusi. Tā piemēram, ja es šeit vīriešu kārtas skaitu samazinātu līdz 25, mazāku par sieviešu skaitu, pārslēdzoties uz šī divi, es redzu, ka vīriešu skaits šajā uzņēmumā ir mazāks par sieviešu skaitu. Tādēļ es atceļu šo te pēdējo darbību un atgriežos atpakaļ pie diagrammas. Tiklīdz es esmu izveidojis šādu diagrammu, es varu veikt vēl korekcijas. Korekcijas diagrammai ir iespējams ļoti daudz un ļoti dažādas. Aplūkosim dažas no tām. Pirmām kārtām man ir jāuzklikšķina uz šīs te diagrammas. Tiklīdz es to esmu izdarījis, tā apkārt parādās zaļi četrstūrīši, aiz kuriem ir iespēja mainīt diagrammas izmēru. Šajā gadījumā es to pastiepju pa labi un izveidoju lielāku. Turklāt apakšā tiek nodemonstrēts tās jaunais izmērs 17,28 reiz 7. Otrakārt, ja es vēlos koriģēt šajā diagrammā kādus konkrētus parametrus jeb objektus, es varu veikt dubultu klikšķi šajā diagrammā un izvēlēties tieši konkrētās sadaļas, kuras es vēlos koriģēt konkrētajā diagrammā. Sākšu es ar virsrakstu un esmu uzklikšinājis uz šī te virsraksta dzīmumi un tagad man ir iespēja to pārvietot un novietot jebkurā citā pusē. Ja es veikšu dubultu klikšķi uz šī uzraksta dzīmumi, tādā gadījumā es varu veikt arī rediģēšanu. Es to arī izdarīšu un ierakstīšu dzīmumu sadalījumus.
Nekādi apstiprinoši klikšķi nav jāveic, tiklīdz es noklikšķināšu atpakaļ uz baltā fona diagrammai, tā dzimuma sadalījums arī būs saglabājies. Ja ir nepieciešams veikt šī virsraksta labojumu attiecībā pret fontiem vai kādām citām vēl īpašībām, tad ir iespēja uz iezīmēta šī virsraksta veikt dubultu klikšķi un izvēlēties Object Properties. Tādā gadījumā es šim objektam vēl veikšu dažādas izvēlētas izmaiņas. Piemēram, es šajā gadījumā varētu pārslēgties uz characters sadaļu un mainīt burtu veidu no Arial uz Times New Roman. Izvēlos trekinu rakstu un 14. Izmēru. Pēc OK klikšķa man šis te diagrammas virsraksts ir izmainījies uz 14. Izmēru Times New Roman un trekinu rakstu. Līdzīgi es varu rīkoties ar citiem objektiem. Piemēram, es uzklikšķinu šajā brīdī uz blakus esošajām mērvienībām, kur ir attēlotas vienības jeb dažādu šo te dzimumu skaits. Turklāt tas ir no 24 līdz 32. Veicu dubultu klikšķi uz šī, vai arī ar peles labo klikšķi izsauc Object Properties, un arī šeit es varu veikt izmaiņas atbilstoši savām vēlmēm, piemēram, palielināt līdz 10. Izmēram šos te burtus. OK. Veicu vēlreiz dubultu klikšķi, un tagad es veikšu mazliet citas izmaiņas. Sadaļā Line ir iespēja mainīt līnijas krāsu un līnijas arī stilu. Šeit ir definēti dažādi līniju stili, tai skaitā neredzama līnija, jebšu līnija tiek atslēgta. Pārslēgšos uz sadaļu Font Effects. Sadaļā Font Effects ir iespēja pielietot dažādus stilus konkrētajiem burtiem un cipariem. Varu pasvītrot, var tos svītrot, var mainīt burtu krāsu. To šajā gadījumā izdarīšu un mainīšu burtu krāsu uz zilu. Pārslēdzos uz sadaļu Label. Sadaļā Label ir iespēja mainīt šo ciparu, šo mērvienību, leņķi. Es šajā gadījumā vēlos to arī izdarīt un ir vairāk iespējami ar izcinājumu. Vai nu to es daru ar peles palīdzību vai daru ar šo bultiņu palīdzību vai arī ierakstu ar roku, piemēram, 90 grādus un noklikšķinu OK. Šajā gadījumā es esmu panācis, ka burti ir zilā krāsā un burti ir sagriesti 90 grādu leņķī. Vēlreiz veikšu dubultu klikšķi un pārslēgšos uz sadaļu skala. Sadaļā skala ir iespēja rediģēt šos stabiņus un šiem stabiņiem attēlot tādu diapazonu, kādu es šajā gadījumā vēlos. Dators automātiski izskaitļoja, ka pietiekami labi būs attēls redzams, ja tiks radīti šie te stabiņi diapazonā no 24 līdz 32. Es, izņemot šo automātiku minimumu un maksimumu, varu rediģēt šo diapazonu. Piemēram, mazākais 20 un lielākais 35. Tādā gadījumā pēc OK nospiešanas tiks demonstrēti stabiņi skaitļu diapazonā no 20 līdz 35. Un noklikšķinot uz OK, tas arī tiek izdarīts šajā gadījumā. Stabiņi līdz ar to ir kļuvuši mazliet mazāki. Pēdējais, ko es varu šajā Y-asī labot, ir sadaļa number, un konkrēti sadaļā number ir iespēja mainīt šos skaitļus dažādā formātā, kādus nu vien tas ir nepieciešams. Iespējams ir nepieciešams valūtas formāts, datumu formāts, laika formāts, divu ciparu skaitļi un citi varianti, kas vien šeit ir pieejams, tādēļ jāizņem šis source format un jāsāk korekcijas atbilstoši tam, kādas ir nepieciešams konkrētajā situācijā. Trīsdimensiju objektiem, klikšķinot vidusdaļā, parādās apkārt esoši sarkani punkti.
Šie sarkanie punkti nozīmē, ka ir ieslēdzies režīms, kurā mēs varam mainīt šo te trīsdimensiju sagāzumu. Un konkrēti šajā brīdī, tiklīdz es sāku kustināt peli, tā parādās trīsdimensiju objekts, kuram ir iespēja izmainīt šo slīpumu, sagāzumu un citas operācijas. Lūk, šajā gadījumā es ātri apgriežu objektu otrādāk un izskatās vizuāli, ka ēna krīt no citas puses. Un atgriežu arī atpakaļ un varu izveidot gluži vienkārši citu šo sagāzumu ar citu leņķi, atkarībā no tā, kas manā gadījumā ir nepieciešams. Ja es klikšķinu uz vienu no objektiem, iezīmējas vienlaicīgi abi objekti. Un ja es veikšu dubultu klikšķi, tādā gadījumā es noformēšu šos abus objektus vienlaicīgi. Objektiem ir pieejami uzreiz vairākas sadaļas, ko mēs varam šajā gadījumā labot. Apmales, iekrāsojumu, caurspīdīgumu, burtus, ja tādi ir, burtu efektus, rediģēt etiķetes un mainīt šo te izkārtojumu veidu. Piemēram, šajā brīdī es varat nomainīt, lai izkārtojums būtu cilindri. Ok. Pēc OK nospiešanas abi divi kubi ir kļuvuši par cilindriem. Vēlreiz veicu dubultu klikšķi un izsaucu vēlreiz šīs te īpašības. Ja es vēlos nomainīt abiem cilindriem krāsu, tādā gadījumā es pārēju uz sadaļu area un izvēlos citu krāsu. Ir vairāki iespējamie iekrāsojumi veidi. Pagaidām es pielietošu parasto krāsu, sarkanu un noklikšķinu OK. Abi cilindri tiek iekrāsoti sarkanā krāsā. Ja es vēlos mainīt vienam cilindram krāsu, tad es uz šī viena cilindra uzklikšķinu. Tātad es veicu viena cilindra iezīmēšanu. Tagad tās īpašības, kuras es mainīšu, būs tikai šim cilindram. Veicu dubultu klikšķi un izsaucu sadaļā area gradientu veida iekrāsojumu. Un izvēlos tieši gradienta 3, tātad iekrāsojums ar tādu kā lodi. Lūk, šajā gadījumā šis te cilindrs iekrāsojas savādāks. Vēlreiz veicu dubultu klikšķi un izsaucu nākamo īpašību – transparency. Tas ir caurspīdīgums. Ir iespēja pielietot daļēju caurspīdīgumu vai pilnu caurspīdīgumu, atkarībā no tā, cik daudz jūs šo te intensitāti ieslēdzat, vai arī var pielietot gradientu veida caurspīdīgumu. Pagaidām mēs to nepielietosim, to mēs pielietosim otrajam cilindram. Tādēļ es izvēlos 50 un klikšķinu OK. Šajā gadījumā izskatās, ka cauri spīd šīs te līnijas, kas ir fonā, un cilindrs ir daļēji caurspīdīgs. Uzklikšķināšu uz otra cilindru un atkal veikšu dubultu klikšķi, un arī šim es pielietošu caurspīdīgumu, bet lineāro caurspīdīgumu. Noklikšķinu OK, un šajā gadījumā cilindrs iekrāsojas sekojoši. Augšā tas nav caurspīdīgs, bet jo tuvāk tuvojas apakšējai asī, jeb plaknei, jo caurspīdīgāks tas paliek. Atgriezīšos pie sieviešu šī attēlojošā cilindra un veikšu dubultu klikšķi. Šoreiz pārslēgšos uz sadaļu Data Labels un atzīmēšu Show Value as Number. OK. Šajā gadījumā cilindram parādās tāds skaitlis, kurš raksturo šī cilindra lielumu. Šeit ir skaitlis 27, kurš šī divi lapā ir atbilstoši sieviešu dzimumam. Šādā veidā mēs varam daudz ātrāk demonstrēt cilvēkiem, cik šim cilindram ir vienības. Tas ir nepieciešams sevišķi tad, ja ir trīsdimensiju objekti, jo trīsdimensiju objektiem bieži vien ir grūti nolasāms šis te mērvienību skaits. Lūk, piemēram, šajā gadījumā ir grūti saprast, cik ir šeit šim cilindram lielums. Veicu dubultu klikšķi uz šī izvēlētā cipara, un tādā gadījumā es varu šim konkrētajam ciparam, jebšu šim skaitlim, mainīt izmēru jau uz lielāku, mainīt krāsus un citas īpašības, jo, kā jau es iepriekš rādīju, viņš ir pārāk niecīgs.
Šim cilindram izvēlētajam es vēlreiz veicu dubultu klikšķi un izsaucu sadaļu Layout un pārslēdzos uz konusu. Pēc OK nospiešanas šajā gadījumā ir redzams, ka blakus ir cilindrs un otrs ir attēls konus. Tātad ir iespējams arī vienas diagrammas ietvaros veidot dažādus šos attēlus. Pēc tam, kad šis uzdevums ir izpildīts, es uzklikšķinu uz šūnus un saglabāju šo darbiņu.